Sēž mājās rakstu dienas grāmatu. Bļā. Šogad esmu apņēmies izbeigt attiecības ar dziru. Ko? Pēters nedzirs? Nevar būt smūtē! Zirārā skatos sācies pasaules gals. Saule uzsprakst, Satans izlien no Elas, Liena ar Kiviču izlido no Latvijas. Satans saka, Nu, Pēter, bija vērts izjaukt pasaules kārtību. Ko tad liksi vietā? Es saku, vai tu nezināji? Ko nezināji? Es taču mīlu to, ko? Ko to, ko? Ko? Es taču mīlu to, ko? Ko? Ko tu mīlu vēlreiz? Tagad koknes ciet ir žo? Ciet ir žo? Te pēkšņi ne no kurienes serijas vidū Kiviči sāk man sist. Un tad viņu sāk sist citi. Un tad citi sāk sist visus citus. Bez kur viņi ir? Internetā. Kā man to apturēt? Izlikt datorā. Paldies, brīvs.